Gatārds senioru namā valda svēra gaisotni. Par godu vīriešu veselības mēnesim kungs frizēja, mieloja ar kūku, skaunot mūzikai un viegli jautrai čaloņai. Un vai griezums pašlaik apmierina? Man spogu nav, es pēc tam to zināšu, vēl nezinu. Es domāju, ka noteikti tā patiks. Es viņam jau biju piekodinājis, kad jā, un viņš tiešām gods, kam gods, viņš nefrizējās, neko nedarīja, viņš audzēja un gatavojās pasākumam. Un es domāju, ka vēl pāris tādi ir, kas mēs apzinoties to, ka šis pasākums būs, mēs apzinoties arī nefrizējām, kuri piekrita nefrizēties, lai tās pārvērtības būtu tādas nu, acīm redzamākas un spilgtākas. Frizētavas Royal Dandy Barbershop darbiniekiem ideja par senioru apciemošanu pansionātos radās jau 2015. Gadā, jo tieši vecāku gadagājumu ļaudis mūsdienās saņem vismazāk uzmanības. Viens no pieredzes stāstiem, kad aizbraucot projām no senioru nama, tu saņem ziņu, kurā ir teikts, ka jā, Aivars vēl līdz šim brīdim ir sajūsma pilns ar asarām acīs, saka, es vēl gribu piedzīvot vēl šādas brīžas. Un tas ir tā mērķa vārdā. Pansionāts zinot par šādu akciju jau stājās rindā cerot, ka tieši viņa seniori saņems uzmanību. Gatārds pansionātā frizieru krēsls brīvs nav ne sekundi. Jo vairāk labas lietas darīsim, jo pasauli kļūs labāk. Un ja mēs varam saviem bērniem parādīt to, ko mēs darām, arī viņi kļūs labāk nākotnē. Viņi redz, ko dara vecāki, un viņi ir mūsu pašu kopijas. Ar savu attieksmi mēs parādām to, ka mums ir seniori, un kad mēs zinām, kad viņi šeit dzīvo. Un otrkārt tas, kad, manuprāt, kad apciemot un teikt, ka mēs esam kopā ar jums, tas ir svarīgi. Lai pansionāta ikdiena būtu vēl piepildītāka, dāvanā saņemts arī no uz galds, kuru iemītnieki, pārsvarā kungi, novērtēja ar patiesu prieku. Gatārds pansionāts sāk darboties aptuveni 1970. Gadā. Šobrīd tajā dzīvo 65 cilvēki. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.